Re, viss ēters ir te! Pirms gada stāstījām par kādu labdarības projektu, kurā cilvēkiem ar kustību traucējumiem tiek dot iespēju pirmo reizi baudīt ziemas priekus, traucoties lejā pa slēpošanas trasi. Pērn īpašās sēdes slēpes tika nomāts vienu uz brīdi, šogad tās nopirktas un cilvēki ar kustību traucējumiem var pieteikties bezmaksas nodarbībām. Plašāk Dāvida Fredenfelda un Ivana Milova sižetā. Mazajai Undīnei šī ir otrā reize slēpošanas trasē. Smaids viņas sejā apliecina. Viņai ļoti patīk. Undīnes mamma stāsta, ziemas aktivitātes, kuras varētu baudīt viņas meita, ir retums. Un kopš pērn tika pamēģināts, āķis lūpā. Es viņai teicu, ka būs jābrauc uz slēpēm un parādīju pagājušu gada. Tad viņa jau nevarēja sagaidīt, kad būs beidzot jābrauc. Mēs pat uz skolu šodien aizgājām. Undīna gan šodien nav vienīgā slēpot gribētāja. Jau pie lielāka kalna nogāzes sētslēpē tiek piespradzēts Jānis. Tā kā rallijā. Pagaid, augšā arī vēl? Nu jā, ko tu domā, lai tu neizkristu ārā, nu? Nu, es tagad neplānoju. Šitā te griežamies, jā? Tu vari kliekt tikai, jā? Vairāk neko citu. OK. Labi. Ej, tu nos! Man liekas, ka tas pietiekam ātri. Pietiekam ātri tas šķiet arī Jānim. Vēl pāris reizes braucienu viņš tomēr piekrita atkārtot. Dzīvs! Es paliku dzīvs! Un aizbaidīju visus iespējamos. Labi, ka ne tevi. Pārējie štrunc. Šādas sētslēpes maksā vairāk nekā 3000 eiro. Tās ir sertificēts sporta aprīkojums. Slēpošanas instruktors un projekta sniega draugi idejas autors Dāvis Siminaitis stāsta. Pērn ar īrētajām sētslēpēm izdevās izvizināt 60 cilvēkus. Ar ziedotāju palīdzību šogad nopirktas divas sētslēpes un pasūtīts vēl viens ar amortizātoru. Ar tām varēs braukt ātrāk un pat ar lēcieniem. Tas pasūtījums ir ar visu atvešanu 12000 dolāri. Ar visu veida sēdekļiem, kur ir maināmi, lai varētu lietot šo ekipējumu gan mazi, gan lieli. Pagaidām bezmaksas slēpošana cilvēkiem ar kustību traucējumiem visbiežāk tiek piedāvāta Cēsīs. Mērķis gan liels – iegādāties vismaz vienu sētslēpi katram Latvijas slēpošanas kalnam. Bez ziedotājiem un bez labvēļiem, bez sponsoriem šis nevar pastāvēt. Instruktors aicina visus slēpot gribētājus pieteikties. Vietas vēl ir. Tāpat vecākiem nav pamats satraukumam. Drošība esot pirmajā vietā. Katrs brauciens ir arī apdrošināts. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.